un pietiekami skaļa balss, tāpēc es tā kā es vienmēr mēģināju iztikt bez. Bet es, ja pēkšņi jūs nedzirdat droši, sakat, es pieiešu tuvāk. Tomēr vajag. Labi. Prieks jūs visus redzēt. Es tiešām piekrītu, ka tā ir aktuāla tēma. Viņa nav zaudējusi savu aktualitāti jau vairākus gadus. Un varbūt jums visiem ir šķietamība, ka nekas ne... ka nekas nenotiek, bet lēnām garām visi kaut ko dara, un mēs pie tā strādājam. Mēs šobrīd sāksim, zinām, mērā ar ievadu, lai jūs saprotu, kur mēs esam un kurā vietā ir. Gribētu no sākuma varbūt pa tādu jurisprudences pastāstīt. Vispār, kā mūsu regulējums top un kāpēc, kā viņš sadalīts ir, tas mums sniegs lielāku ieskatu, kur mēs esam. Kāpēc mēs sākam šo prezentāciju ar grozījumiem civilās aizsardzības katastrofu pārvaldīšanas likumā? Kā tas no mūsu ekonomikas ministrijas likums, tas ir iekšlietu ministrijas pārvaldība aizstošs likums, bet šīs likums mums pasaka, kad un ko. Proti, viņš šobrīd vēl ir saskaņošanā, bet viņš ir tieši tas, kas pasaka, kādas kategorijas patvērtnes Latvijā būs un pēc ko viņas kāda aizsardzības līmeņa katrai patvērtnes grupai būs. Un otrs, tālāk jau pēc šī likuma nāk jau šīs pārējās tehniskās prasības. Proti, vai mums ir 20 cm biezs dzelzbetons, 30 cm biezs dzelzbetons, tas jau ir pakārtots jautājums. Šeit mēs runājam jau par tehniskiem risinājumiem, proti, tā, lai nodrošinātu šo prasību realizāciju dabā. Bet pirmais, ar ko mēs sākam, tas ir šis likums. Šobrīd šis likums ir saskaņošanā. Viņš vēl nav aizvirdzīts kabinetā. Viņam ir bijuši vairāki precizējumi, gan kas ir nākuši gan no ekonomikas ministrijas, gan nākuši arī no nozares kopumā, lai sasniegtu samērīgāko risinājumu un tieši tādu risinājumu, kas tiešām pēc jēgas ir. Savukārt, kas tad paliek pārējais? Tātad mēs redzējām, ka ir pirmā, otrā, trešā, katrs savs aizsardzības līmenis. Trešā mēs runājam par to, ka ir jāveido, nevis no jauna jābūvē. Protams, mēs runājam par objektiem, kas ir esoši objekti, dažādi pagrabi, lielāki, mazāki, kurus mēs pielāgojam. Un attiecībā uz trešo grupu noteikti Vugt pārstāvi izstāstīs par savām vadlīnijām, proti, kā šos objektus pielāgot. Un līdz to mēs šim jautājumam pieķersimies mazāk pie pirmā un otrā. Ja kaut kādi jautājumi droši sakt, es reiz atbildēšu. Tātad pirmā un otrā grupa ir tās, kas būs jābūvē. Proti, viņām būs divas opcijas. Viņas varēs būvēt, tā kā mēs esam iecerējuši šobrīd, viņas varēs būvēt kā būves daļa vai kā patstāvīgu būvi. Un viņai varēs būt vairāki lietošanas veidi. Tas ir, kāpēc mēs esam tā šādā vai paredzējuši, tāpēc, lai šīs patvērtnes telpas vai būves nestāv tukšas. Un vienkārši mums ir kaut kāds milzīgs objekts, kurā mums kaut kāds telpas, ko mēs neizmantojam, bet viņas varētu, kamēr nav nepieciešamība izmantot citiem mērķiem. Bet šeit, protams, būs dažādas prasības, kā jūs redzējāt, ja jūs iepriekšējā slaidā skatījāties, tā ir dažāda aizsardzības līmeņa. Līdz to, ja mēs pirmajā runājām par kaut kādu kritisko infrastruktūras objektu līmeni, kas ir pirmā augstākā kategorija, tad jau otrajā grupā mēs runājām par dažādu veidu dzīvojumu apbūvi, publisko apbūvi, protams, ne saurupmāju apbūvi, ne piemājas veikliņu, bet kaut ko krietni lielāku. Atgriežoties jau pie nākamā, tad pirmā otrā, kas tad ir jābūvē? Un būvnormatīvs nav tāda zelta atslēdziņa, kas atregulē pilnīgi visus jautājumus, būvnormatīva būtība, un arī tā ir bijusi tā, gan tāda vēsturiskā iedibinātā būtība, gan arī šobrīd nosaka minimālās prasības. Viņš nosaka minimālos jebkurus lielumus, zem kā nedrīkst. Bet būvniecības ierosinātājs, ja pasūtītājs, ja mēr var darīt labāk, proti, ja ir, pieņemsim, kas mums tuvāk ir pateicis kaut kāds slīpums, kas ir no personām un funkcionāliem traucējumiem, tad lēzenāk vienmēr var būt, bet stāvāk nevar būt. Līdzīgi, šī gadījumā šis būvnormatīvs ir balstīts uz tādu pašu prezumciju, ka ne mazāk par šo, līdz to vienmēr var biezāk, nezinu, slūžkameras, visu, ko jūs gribat, bet ir noteikts minimums, kas ir iecerēts
lai varētu izpildīt šīs minimālās prasības, šos minimālās aizsardzības līmeņus, ko iedibinās likums. Kā es teicu, pastāstīšu jums arī bišķi par procesiem, kāpēc šis būnamtīvs jau nav. Ir tāds vienmēr jautājums, kāpēc jūs neesat viņu pieņēmuši, kāpēc viņš jau nav spēkā, un mēs jau dzīvot varbūt tajā skaistajā nākotnē. Tāpēc, kā viņš nosaka tehniskās prasības tikai balstoties uz civilās aizsardzības regulējumu, kurš nosaka, kad un kāds ir aizsardzības līmenis un kuriem gadījumiem. Tā labā likumdošanas prakse ir, kad ministra kabineta noteikums, kas ir LBNs, būvnormatīvs, virza vismaz ap 2. un 3. Lasījumu uz kabinetu. Kāpēc? Tāpēc, ka Saima, izskatot likumprojektu, vēl, protams, izmantojot savus pilnas tiesības, var veikt korekcijas, lai nebūtu tā, ka mums būvnormatīvs nav, pieņemsim, ņēmis vērākot aizsardzības līmeni, ko Saima, pieņemsim, paredzējusi, vai mēs esam rēķinājušies ar kaut kādiem noteiktiem objektu skaitu, un pēkšņi mums nāk kaut kādi papildus objekti, kuriem vajag kaut kādas īpašākas prasības. Tie ir teorētiski piemeklēt un papildus iespējams ar nozāli vēl jāduskēl uz to. Faktiski šie divi projekti, gan tas, ko es minēju, kas ir iekšlietu resoru pārziņā, gan ar ekonomikas ministrijas, viņi iet paralēli. Jā, viņi abiem diviem uzskaņot saskaņošanas gaida. Šobrīd šis likuma projekts, kā es teicu, jau ir saskaņošanā. Mēs ejam soli pa soli viņam līdzi, skatāmies, kā viņš skaņojās, un šobrīd mums būvnormatīvam noslēgusies sabiedrības līdzlība. Ir noslēgusies, un mēs apkopojot rezultātus, skatāmies jau vizīties uz priekšu, jau uz saskaņošanu. Bet, protams, sekojot līdzi, kas būs likumā. Tātad, kas tad būvnormatīvas, kā es teicu, tas būs tehniskās prasības. Nevajag par to, vajag vai nevajag, nevajag par to, kādos gadījumos vajag, bet par to, kā mēs sasniedzam šīs prasības. Kā es teicu, ņemot vērā vūt kolēģu, ļoti labi ieguldīto darbu pie šīm vadlīnijām, ko viņi sagatavojuši tieši pa patvērumu vietām, ir faktiski visu nosadzot visu trešo kategoriju, kas ir zemākā kategorija, proti, kad ir jāpielāgo, nevis jābūvē. Būvnormatīvs fokusēsies uz tikai uz 1. un 2. Kategoriju. Proti, uz to kategoriju, kas jāveido no jauna, vai mēs, pieņemsim, lielākos objektu gadījumos veicam pārbūvu, nozīmīgas pārbūves, mēs runājam jau par papildus pārsegumiem, dažādi veidi tīri šiem tehniskajiem risinājumiem, potenciāli par šlūškamērām un tāda veida risinājumiem. To es izstāstīju veiksmīgi. Nu tad, tas, ko mēs gribētu šobrīd uzsvērt, regulējums pasaka minimālās prasības, bet šobrīd esošais ne būvniecības, ne civilās aizsardzības jomas regulējums, cik mēs to saprotam, neliedz būvēt jau kādu patvērumu vietu. Dažādākā veida, tai skaitā neliedz ne pašvaldībai, ne jebkuram būvniecības ierosinātājam šobrīd paredzēt, kad, nezinu, gribu sev piemājas dārziņā bunkuru. Ja es skatos pašvaldības dabūvas noteikumu, ja man pašvaldības dabūvas noteikumi saka par to, ka varbūt šāda veida palīgāka, man izpildās visi dabūvas intensitātes, visi pārējās prasīs, es mierīgi viņu var būvēt ar milzīgu dzelzbetonu pārsegumu, man nav tas aizliegts, kaut arī šķūnīti būvēt ar milzīgu dzelzbetonu pārsegumu arī šobrīd. Jebkurš būvniecības ierosinātājs, jebkurā vietā šobrīd jau var paredzēt noteikts patvērumu vietas, kaut vai sekot līdzi VUG norādījumiem par to, kas ir šis minimālās prasības. Tas nav aizliegts, un to jebkurš būvniecības ierosinātājs pasūtītājs var šobrīd jau to darīt. No mūsu puses, īsumā par virzību, par iecerējumu, tas arī būtu viss. Es varu Mārtiņu ko papildināt. Jā, paldies par vārdu. Lai arī šis likums, no kura pēc tam izriet prasība būvēt patvērtnes, nav tieši ekonomikas ministrijas kompetencē, bet es vēlētos tam pieskarties. Tad uzreiz jautā, kuros gadījumos tad būs obligāti viņu būvēt un tā tālāk. Tad pašlaik regulējums paredz, ka tās ir daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas ar 5+ stāviem. Nu, šī gadījumā tad patvērtne būs nevis pielāgots pagrabs kā trešā grupa, bet jau būvnormatīvs tiks iedarbināts. Līdz ko tiek iedarbināts būvnormatīvs, tā jābūt telpām ar speciālu ventilāciju, ar speciāliem pastiprinotiem tiem, gan starpstāvu pārsegumiem.
kā arī daudz citi specifiski termini, kurus varbūt, nu, būvnieki tikai sapratīs tur kiloņūtons uz kvadrātmetru, ko tas nozīmē, ja? Bet tur ir specifiski nosacījumi, kad ir šīs te patvērtnes jābūvē. Pieskāros un minēju jau daudz dzīvokļu dzīvojamās mājas ar 5 plus stāviem, tad ir arī publiskās ēkas, kā pirmskolas izglītības iestādes, kā ārstniecības iestādes un citas publiskās ēkas, ja viņas ir lielas pēc kvadrātmetriem. Likums pārredz pašlaik esošā redakcija, kad ja izpildās šis nosacījums, tad tā patvērtne otrā kategorija obligāti ir jābūvē. Kāpēc būvnormatīvas pašlaik vēl nav spēkā, jo visi vēlās, nu tā kā iedomājās, ja kaut kam jābūt obligātam, tas noteikti ir normatīvais akts. Ja normatīvais akts un saistībā ar būvēm, tad attiecīgi būv normatīvs, bet kā jau šodien vairākas reizes minam, patvērtnes ir daudz plašāks termins nekā tikai tas, ko mēs saprotam ar, nu, ko risinās būvnormatīvas. Būvnormatīvas risinās tikai tās, kur ir specifiski ļoti drošiem, nu, drošāka vide, nevis vienkārši drošāk nekā dzīvoklī pie logiem, bet drošāk speciāli šim mērķim būvēta vide, tāda patvērtne. Un būvnormatīvas noteiks pirmās un otrās kategorijas patvērtņu kritērijus, zem kuriem nedrīkstēs, tad minimālās prasības, bet patvērtnes būs arī tās, kas ir trešā kategorija. Un, ja mēs lietojam vārdu patvērtni, tad jāsaprot, ka tās pašlaik ir visas kategorijas, visas trīs, un nu, mēs nevaram arī, piemēram, būvnormatīvu no ekonomikas ministrijas puses uzrakstīt ātrāk nekā likums tiek virzīts, jo, nu, pieņemsim, kaut to iedomājoties situācijā, ja likums vienā mirklī paredz, kad kategorijas būs divas, patvērtnē vai vispār piecas, mēs nevaram pateikt, būvnormatīvā ir pavisam cits skaits vai pavisam savādākiem mērķiem. Līdz ar to, nu, ir procesuālā kārtība, ir likums, ir likuma hierarhija, kā rezultātā vispirms ir likums, kurš vismaz trešajā lasījumā ir, un tikai tad tandēmā iet būvnormatīvs, kas pasaka, cik konkrētajām kategorijām, nu, šī gadījumā divām pašlaik, kādas tehniskās prasības būs minimālās. Es piepastādēšu, mēs ejam viņu paralēli, bet mēs viņu virzam tā kā uz kabinetu pieņemšanai, tā kā viņš uz trešo lasījumu, kad ir skaidrs, ka potenciāli vismazākā iespēja, ka regulējums mainīsies. Tas tāda maza piebilde, bet, kā es teicu, mēs jau sekojam līdzi, un jau ir sabiedrības līdzdalība, mēs jau skatāmies uz tālāko oficiālu saskaņošanu. Jā. Uz doto mirkli mēs laikam esam pateikuši visu, ko paši gribējām, bet esam gatavi arī atbildēt uz jautājumiem. Jā, protams, ir jautājumi. Jā, paldies skatītājiem, acīm redzot jautājumus no tiešraides skatītājiem. Kāpēc 2,5 gadus pēc kara sākuma nākotnes daudz dzīvokļu māju projektos joprojām nav noteikts par pienākumu ieplānot drošu patvērumu telpu? Pēc cik gadiem šāds būvnormatīvs realistiski varētu stāties spēkā? Šeit ir jāsaprot, ka pieņemsim, ka mēs būtu 22. Gadā šo būvnormatīvu pieņēmuši martā. Pieņemsim, ka mēs 22. Gadā martā šo būvnormatīvu būtu pieņēmuši. Vēl neviena ēka nebūtu uzbūvēta ar šo aizsargāto drošo telpu. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja mēs runājam, pieņemsim par šķūnīšiem, viņi to pātri. Pieņem lēmumu, vienkāršo tā procesa un... Izmāk vasarā, ja viņš ir uzbūvēts, ja mēs martā pieņēmām lēmumu par to, ka mēs viņu būvēsim. Ja mēs runājam par daudz dzīvokļu dzīvo ambūvu, vai pieņemsim tādiem objektiem kā Spīce, Akropole, viņus projektē gadiem, tas ir viens. Es visi tie, kas jau projektējuši, saprot, cik ļoti liels izaicinājums ir saprojektēt, tieši saskaņot, pieņemsim, inženieru tīklu pieslēgumus, vairākās pašvaldībās dažādiem komunālajiem pakalpojumu sniedzējiem, kas var aizņemt daudz laiku. Otrs ir, es to tas laiks no idejas līdz būtļaujas saņemšanai varbūt pagarš. Atkarībā kāda izaicinājuma, gan finansējuma piesaistē. Bet tas, ko mēs redzam, ka prasības, kuras mēs būvnormatīvā ielikām sadarbībā ar nozari pirms 8 gadiem, tikai tagad sāk mainīt pilsētu vidi. Līdz to faktiski tas cikls ir tāds, ka prasība ir spēkā,
un mēs pēc 8 gadiem redzam viņu dabā, viņu realizēt pirmajos projektos. Līdz to šobrīd, kā es teicu, pat ja mēs 22. Gadā pieņemt, mums pirmās kaut kādas daudzdzīvokļu mājas būtu 26. 27. Gads nodots eksploatācijā. Un pie tā apjoma daudzdzīvokļu māju, kas šobrīd tiek būvēts pa visu Latviju, vai pie lielajiem tirdzniecības centriem, tas būtu ļoti mazi gadījumi. Tas, ko mēs redzam, un tas arī, ko būtu kolēģi ļoti lielu darbu ieguldījuši ar esošu objektu pielāgošu un tieši reaģēt uz to, lai mēs esošos objektus labāk izmantotu. Paldies! Te varētu vēl papildu jautājumus uzdot, bet iesim pie nākamā, ko mūsu skatītāji klausītāji. Vai ir iespējama situācija, ka uzreiz pēc būvnormatīvas spēkā stāšanās tiek noteikts, ka, piemēram, sabiedriskā tipa ēka ir nepieciešams izbūvēt otro kategoriju, bet reāls iespējas to izdarīt nav? Labi, es... Jā, mēs saprotam, ka mēs runājam par to, ka šī prasība attiecēs uz projektēšanu. Proti, viņi tiek ieprojektēta jau esošajā iecerē, kura, pieņemsim, viens viņš tajā spēkā rīt, tas nozīmē to, ka visas ieceres, kas tieks nesas būvā no rītdienas, viņām ir vai nu jāpārprojektē, vai jāparāds šī vieta. Lai, kā mēs teicām, tad tās telpu grupas, kuras būs paredzētas šādam pasākumam, viņas ir ar dubulto izmantošanas veidu. Proti, tur pieņemsim varbūt saimnieciskā telpa liela, un tajā pašā laikā viņi var izmantot arī šādam patvērumu veidam. Ja? Tā var būt noliktavas kaut kādam veikalam liela daļa, kurā ir jau pielāgota šādām veidām, protams, ar papildus izēju. Jā, ļoti labi, ka minētu piemērus, tādas, ko iedzīvotājs var saprast. Par to arī nākamais jautājums, vai ir plānots pielāgot esošos tuneļus ar vienkāršu pārbūvi? Šis būvējums attiecās uz jauniem objektiem pamatā, attiecās uz ēkām, viņš neattiecās uz transporta infrastruktūru kā tādu. Protams, šie tuneļiem, es pieļauju domu, ka viņiem būs jāizpilda pamatprasības, bet viņi vairāk transporta infrastruktūra ir. Ejam tālāk. Vai Aldaris alus darītava ir derīga kā patversme? Es jums nevarēšu atbildēt uz šo jautājumu. Labi. Vai līgatnē padomi bunkurs ir derīgs kā patvērums? Vismaz kā trešā grupa noteikti. Kāpēc no birokrātijas viedokļa ir tik gari projektu saskaņošanas labirinti? Kā... Nē, nu es domāju, ka šeit cilvēks domā to karu kā formu. Es domāju, ka būtu projekti. Nu, šeit es pieņemu, ka tas ir tieši par birokrātijas to ceļu, jo vai tiešām karš nav forsmažors, kurš liek pātrinātā režīmā šo risināt? Pātrinātā režīmā, jā, ņemot vairāk, ko mēs teicām, ja mums vajadzētu rītdien, viņas rītdien varētu jau sākt būvēt un projektēt. Tāpēc, ka šī brīža būvnormatīvs neaizliedz jums rātslaukumā izbūvēt, pieņemsim, kubu ar metru biezām sienām, neaizliedz. Es varu kaut arī rītdien jūs, ja tas atbilst apbūvas noteikumiem, izlikt. Un force majeure apstākļos, tas, ko mēs redzam, kad nepieciešamā vajadzība ir augstāka un var mierīgi izvietot. Mm-hmm. Vai jaunajiem tirdzniecības centriem būs obligāti jāveido patvērtnes? Atbilstoši likumā esošajai redakcijai, ja tirdzniecības centrs pārsniegs šos te kritērijus, jā, 2500 kvadrātmetru pašlaik ir kā kritērijs, nevis drīkstēs, bet tad būs obligāti otrās kategorijas patvērtne jābūvē. Paldies. Tad atgriezīsimies vēlreiz, ļaudis grib tiešām uzlikt tādu kārtīgu punktu uz tās birokrātijas jautājumu. Iespējams palaid garām, bet kurš likums tieši bremzē būvnormatīvu par patvērtnēm virzību? Viņš nebremzē. Mēs ejam vienkārši soli solī ar kolēģiem no iekšlietu ministrijas virzot viņa kā likumprojekta, kas ir galvenais šobrīd tiesību akts. Mēs būvnormatīvs ir vairāk pakārtoties, bet es ticu, ka kolēģi no iekšlietu ministrijas un no Vugda varēs par šiem visiem jautājumiem atbildēt. Labi, paldies. Jā, nē, tas ir tiešām kompetences jautājums. Jā, mēs sākam stāstīt par citu kompetenci. Jā. Ejam tālāk. Vai ir izvērtēt riski centralizēti glabāt informāciju par lokācijas vietām, vai ir iespējams anonīmi būvēt? Tas droši vien arī ir... Tā, pa patvērumu vietu, jā, tas sakot, datu uzkrāšanu, tas ir jautājums nav pie mums. Slepenais bunkurs, jā. Tā, vai projektu attīstītāji ekonomikas ministrijā ir pauduši bažas par izmaksu pieaugumu? Drīzāk procesā. Par izcinājumu samērīgumu.
Jautājums zālē. Es drīkstu lūgt komentāru par to, ka jūs tikko bijāt pastāstījuši par to pirmo, otro kategoriju, arī trešā, kas būs jau eksistējošām būvēm, bet skatoties uz to publicēto patvērtņu būvnormatīvu, tieši vienu reizi tiek pieminēta arī otra grupa. Tāpēc, ka viņai mazākās prasīs, viņai pamatā tikai dzelzbetona pārsegums. Tā ir kategorija vai grupa? Jo pirms tam termins ir kategorijas, un tas ir pirmās nodaļas trešais punkts, burtiski trešā rindiņa noteikumam. Tātad tās kategorijas vēl būs sadalītas grupās, vai tā ir drukas kļūda? Nē, pagaidiet. Jūs domājat, es varu teikt, būves grupa. Grupa, tas jau ir varbūt atbilstoši vispārīgiem būvnoteikumiem, kā būves tiek iedalītas grupās. Tas ir Nē, tā ir būves grupa. To nosaka vispārīgie būvnoteikumi. Tas ir kaut kas pilnībā cits. Labi. Tas nav saistīts ar patvērtnēm. Otrās grupas patvērtnes gadījumā tas nozīmē, ka otrās grupas būvju patvērtnes gadījumā. Tas nav par tā kā Tas par... ne, būvju dalījums grupās ir procesuāls dalījums, viņš noteikti vispārīgos būvnoteikumos nejauciet ar patvērumu grupām. Labi, un tad es vēl gribētu tādu nelielu jautājumu ar iespēju jums komentēt par to, ka otrā nodaļa sastais punkts patvērtnes ir platība, vismaz 0,75 kvadrātmetri uz vienu galvenās būves lietotāju. Jā. Tā ir domāta uz cilvēku. Patvērtnes visa platība. Šī brīdā viņi ņemt atbilstošu somu, piemēram, ir. Tātad gaisa ventilācijas šahtā es arī drīkstu novietot cilvēku. Nē, varamu. Jūs runājat par būves platību. Būves platība aprēķina grīdas līmenī. Viņa neaprēķina līmenī, pieņemsim kaut kādā šahtas šaļgriezumā. Šahtas patvērtnēm parasti sākas grīdas līmenī un iet vertikāli uz augšu. Šeit varbūt tiek pārprasts šis regulējums. Tas nozīmē, ka platības minimālais apjoms šajā ēkā ir atkarīgs no būves lietotāju skaita, kas ir tiek noteikts. Tas nozīmē lietotāju skaits reiz konkrētā kvadrātmetra. Tas ir minimums, kas ir jāparedz būvējot šo patvērtni. Tas nenozīmē, ka katram cilvēkam būs 0,75 kvadrātmetra liela telpa un tādas ļoti daudz mazas telpiņas. Nē, to es saprotu, bet vai tā ir pilnībā visa patvērtnes telpa tiek ieskaitīta šajā platībā vai tikai lietderīgā platība, kur mēs tiešām droši mēs varam, piefiksēt jūsu bažas par lietderīgo platību. Pamatā šeit nebija domāts ieskaitīt izējas mezglus un tādu veidu. Labi, tad nav jāstreso par to, ka būs ieskaitīts arī, piemēram, sanmezglus tehniskā telpa un ventilācijas šahta grīdas līmenī. Nē, pamatā šeit mēs runājam par to, kur cilvēkiem patvērties uz īsu brīdi. Mēs nerunājam par milzīgām sanitāru tehniskajām iekārtu kompleksiem, ne slūžām, kas ir pirmajai kategorijai. Es prasu tikai par patvērtnes platību, jo patvērtne nav tā kā viena telpa, viņai taču arī ir specifiskās vietas. Viņai būtu dažādas konfigurācijas, jā. Bet minimālā kopējā platība 0,75, jā. Uz Labi. Visu kopējo, ja jums labāks priekšlikums droši. Tāpēc bija arī sabiedrības līdzdalība, bet mēs skatījāmies arī somu piemēru, viņiem arī bija 0,75 uz cilvēku, kā kopējā platība visai patvērtnē. Labi, paldies. Un noslēgumā vēl beidzamais jautājums šim tandēmam. Vai ir domāts daudz dzīvokļu ēku apsiltināšanas nākamo projektu kārtu sasaistīt ar patvērtņu izveidu, piemēram, 103. Sērijā, līdzfinansēt arī patvērtņu izveidi? Nevarēšu šo jautājumu šobrīd jums atbildēt. To tad... Labvakar, es papildināšu šo jautājumu. Es domāju, ka šis ir ļoti saistīts jūsu departamentam, ko jūs darat. Vai vispār ir tāda diskusija bijusi kaut kur, ka šobrīd vairākas ēkas dažādās pašvaldībās tiek siltināts, tam ir Eiropas Savienības līdzfinansējums. Jautājums vai šis arī ir kaut kas tāds, ko var līdzfinansēt, ne tikai atstāt pašu daudzdzīvokļu māju īpašnieku un dzīvokļu īpašnieku atbildībā šo sākt domāt? Jā, esmu darbojies, līdzdarbojies darba grupās tieši par šo te tēmu, un tas, ko es sapratis, kad jautājums ir vērtēts,
un nav iespējams, ja pašlaik regulējums neparedz no Eiropas Savienības konkrētiem mērķiem paredzētos līdzekļus atvēlēt tieši patvērtnes izbūvēšanai jau esošajās ēkās. Bet jautājums, manuprāt, bija mazliet savādāks, vai nosiltinot ēku var jau kaut ko paredzēt, saprotot, ka tur vajadzēs kaut ko pielāgot vai kaut kā tā, nevis izbūvēt visu patvērtni. Tad, nu, kārtīgs saimnieks domā uz priekšu un to arī iespējams paredz. Respektīvi viens darbs darot, saprotot, ka pēc tam vajadzēs sekot kaut kam citam, to visu var paredzēt un domāt. Bet tas neizriet no fondiem un viņu paredzētiem līdzekļiem, kam šim fondi ir domāti. No nosiltināšanai paredzētiem fondiem patvērtnes nevar tikt būvētas. Paldies. Vēl vienu, ja? Precizējošu jautājumu. Jā, jā, tad paldies jau par prezentāciju, ļoti labi. Gribējās tīri tā uzjautāt, skatoties nākotnē, tā, tad, kad beigs izmaiņas likumā un būs tas būvu normatīvs, pēc būtības jautājums tāds, kurā brīdī viņš stājās kā prasība vai ir kāds pārējais periods, jo nu, citreiz ir tā, ka nu, pēc būtības stājās jauns regulējums, bet ir jau kaut kādi projekti izstrādāti vai ne? Nu, piemēram, nezinu, publiskā ēka kaut kāda... Jā, es tāpat jautājumu. Jā, jo tas, varbūt tā nobīda vai ne kaut kādi 2, 3 vai pat 4 gadi, kad ne, patiesībā... Ne. Tā nobīda, kad pie lielām būvnormatīvu izmaiņām pamatā ir nu, 6 mēnešiem uz gadam. Tā ir bijusi gan pie stājoties spēkā 200. Man liekas, bija diezgan liels periods, sakā, paredzētas nozarēs sakārtot, bet pamatā viņš robežās starp pusgadu un gadu. Vismaz tā ir šī brīža pieeja pie šāda tipa būvnormatīviem. Super, paldies. Paldies. Ja drīkst varbūt vēl mazliet papildinot, vairākas reizes atkārtojamies pie vienas un tās pašas tēmas, bet tā kā būvnormatīvas un regulējuma piemērošana tieši ir mans profils, vēlos tā kā akcentēt. Būvnormatīvas, ja piemēram kaut kādas izmaiņas būvnormatīvā spēkā stājās šodien vai tiek pieņemts jauns būvnormatīvs, kaut kāds jauns regulējums, tad viņš attiecās uz brīdi, kad pēc būtības, ja būvprojekts ir paspēts saskaņot un iesniegt vēl vakar, un šodien ir spēkā stājusīs norma, tad tas būvprojekts, kas jau ir iesniegts saskaņošanai un saskaņots, viņu nevar atsaukt un pateikt tagad pārtais projektu, jo viss šīs te prasības attiecās uz projektēšanu, nevis uz eksploatāciju, nevis uz būvprojektu, kurš jau ir nu, saskaņots, vai uz būvprojektu, kurš pašlaik tiek būvēts un tā tālāk nevar jau, piemēram, pa pusai uzbūvēt slimnīcu, atsaukt un pateikt, nē, mūsu rekur būvnormatīvs ir pamainījies, tagad būvējam kaut ko citu, tā tas nestrādā. Būvniecība ir ļoti inerts process, un mēs esam tagad posmā attiecībā uz patvērtnēm, kad ļoti, ļoti ilgu laiku mums bija tāds, teikt, miera stāvoklis, ja, un viss bija labi. Un kaimiņš mums nebija agresīvs un patmērķi jautājums nebija tik aktuāls. Regulējums nenosaka obligātu prasību visu šo laiku, bet būvniecība ir ļoti inerts. Ja mēs šobrīd pasakam, viņš no šīs dienas ir obligāts, realitāti, tad tie objekti, kuri būs uzbūvēti kā ļoti nopietnās tieši mērķiem būvētās būves ilgtermiņā, nu, mēs redzēsim to rezultātu pēc kāda laika, jo tā būs obligātā minimālā prasība kaut ko jaunu būvējot. Un cik mums jaunas tiek būvētas daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas un slimnīcas, nu, būsim reāli, viņas nav. Līdz ar to jautājumā par patvērtnēm vislielākais akcents ir tieši uz esošo objektu pielāgošanu, uz vietām, kas jau ir drošas, uz esošo ēku pagrabiem, minētajiem tuneļiem un tā tālāk arī, protams, bet katrai daudzdzīvokļu, nu gandrīz katrai daudzdzīvokļu dzīvojamai mājai vai lielākam objektam ir pazemes stāvs, kur ir drošāk nekā pie logiem vai talpās, kur nav tik droši. Līdz ar to akcents šajā jomā ir tieši uz trešās patvērtnes, trešās grupas, trešās kategorijas patvērtnēm. Un man liekas, ka šis ir tas brīdis, ka varbūt jānodod stafete jaunā, nu, nākošajiem runātājiem, jo mūsu tēma ir tieši pirmā, otrā kategorija patvērtnes un tikai tehniskās prasības viņu projektēšanā. Paldies!